Un šobrīd uz sarunu šajā rītā esam aicinājuši lauksaimniecības organizāciju sadarbības padomes valdes priekšsēdētāju Gunti Gūtmani. Labrīt. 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 Mēs jau nu pat īsi izstāstījām tos pēdējo gadu būtiskākos pieturas punktus, kas ir saistīts ar PVN samazināto likmi svaigiem dārzeņiem, augļiem un ogām. Arī jūsu vadītā organizācija nesen sūtīja vēstuli ministru Karnitam ar aicinājumu tiešām saglabāt šos 5% PVN likmi, izdzirdot variantu par 12%. Kāds ir jūsu viedoklis un organizāciju viedoklis par šādu iespēju un piedāvājumu? Šobrīd tas piedāvājums ir izskanējis no masmedijiem. Mēs neesam dzirdējuši nevienu šādu piedāvājumu aprēķinu vai sarunas ne ar vienu no vadošiem politiķiem. Mēs jau vairākas nedēļas gribam tikšanos ar premjerministru. Mēs redzam, ka mums nesokas pārliecināt finanšu ministriju par tiem mūsu aprēķiniem un pierādījumiem, kāpēc mums šķiet, ka mums ir taisnība nevis finanšu ministrijai. Un nolēmām to, ka šādu sarunu būtu jāvada premjerministrei. Bet nu, premjerministre ir gan aizņemt šim jautājumam, viņai nav atradies laika. Mēs joprojām ceram līdz budžeta pieņemšanas procesam uz šādu tikšanos un mēģināsim pārliecināt par mūsu taisnību. Viņa varbūt uzticas finanšu ministrijai? Man ir grūti pateikt, kā lai vēl savādāk izstāsta. Tad, kad mēs individuāli politiķiem tiekamies, viņi visi mūs saprot. Tad sajūta, viņi sanāk pēc tam kaut kur kopā un tas viss, ko mēs esam stāstījuši, kaut kur pazūd. Tas mūsu arguments ir ļoti vienkārši un tā tiešām cilvēcīgi vienkārši. Ja mēs ar jums aiziem uz veikalu un nopērkam augus dārzeņus ar samazinātu PVN likmi, mums vienkārši uz rokas paliek vairāk naudu. Mēs šo starpību no tiem 5 līdz 21% iztērējam citos produktos. Vai tas ir krekls, apave, zeķis vai lieka panna, ko mēs nopērkam, mēs tur samaksājam to PVN starpību, kas mums ir palikusi uz rokas. Valsts kopumā, mūsuprāt, nezaudē. Turklāt, nerunājot par visām pārējām lietām, kas mums ir svarīgas, par konkurētspēju, par ēnu ekonomikas apkarošanu, mēs arī aicinājām premjerministri skatīt valdībā, zemkopības ministrijas iesniegto valdībā informatīvo ziņojumu, kur visi tie argumenti ir mirēti, parādīti, gari un plaši visi aprēķini. Ejam kopā, nāksim mēs arī nevalstiskās organizācijas uz šo te valdības sēdi, runājam un tad nonākam pie kaut kādas skaidrības un gala lēmuma. Bet, nu, teiksim, pavērties plašāk, kāda šobrīd jums izskatās tā situācija, ja tiek piemērot šī 12% nodokļa likme, kā mainīsies cenas no 1. janvāra? Tas, ko mēs šobrīd zinām, ka likums nav mainīts un spēkā ir 21% likme. Tas ir tas, ko mēs skaidri un gaiši zinām, kas ir jāsaprot visiem iedzīvotājiem, ka cenas tieši par 16% vismaz paliks dārgākas. Ja būtu šādi 12%, tad tā starpība būtu no 5 līdz 12%. Tas, kas mūs visvairāk uztrauc, ir, kas notiks ar ēnu ekonomiku. Nu, es jums varu parādīt, šādi izskatās pagājušā nedēļa bilde kādā no Latvijas vairumtirdzniecības bāzēm. Tie ir gurķi no Krievijas. Tā vismaz rakstīts uz iepakojumu. Mēs esam vērsuši uzmanību ministrijā un pārtikas veterinārā dienestā. Tas, ko mūsu audzētājs stāsta, ka mēs neredzam nevienā veikalā gurķus no Krievijas. Viņus drīkst šeit ievest. Jautājums ir tālāk, kā viņi nonāk veikalā, kādā iepakojumā, zem kāda marķējuma, kā mēs pārdodam. Nu, tas, ko mūsu audzētāji saka, tas ir pirmais signāls, kas notiks pēc jaunā gada. To mēs negribam. Tas ir tas, pret ko mēs cīnamies. Šita ēnu ekonomika, kas mums traucē strādāt tiem uzņēmumiem, kas grib normāli strādāt. Jā, jūs minējāt arī šo, nu, savā ziņā nespēju komunicēt un panākt to savu redzējumu saistībā sarunās ar finanšu ministriju. Cik finanšu ministri uzskat, ka jāmeklē tiešām citi instrumenti nozara attīstībai, nevis šī 5% PVN likme. Kā piemērs ministrija min, nu, piemēram, tiešā atbalsta programmas augļkopības un dārzeņkopības nozarēm, ar kuriem varētu mērķtiecīgāk sasniegt šo mērķi, vienlaikus saglabājot arī budžeta ieņēmumus. Tāpat arī ministrija ir uzsver, ka, nu, tā PVN samazinātā likme tiešā veidā nevar veicināt ne eksporta konkurēt spēju, ko pieminējāt arī, jo eksports tiek aplikts ar PVN 0% likmi, ne arī Latvijā saražoto produktu konkurētspējas salīdzinājumā ar importētiem produktiem. Jā, man pie šī jautājuma vienmēr man ir jautājums politiķiem, uz ko viņi nevar atbildēt, ar ko mēs esam gudrāki par visām vecajām bagātajām Eiropas valstīm, kurās visās ir samazinātā PVN likme. Samazināta likme pārtikai nav Latvija, Lietuva, Igaunija, manuprāt, Dānija bija tās valsts, kurās nav. Angela Merkel sākoties Covid laikam, paziņoja, ka samazinātā likme tiek samazināta vēl vairāk, lai palīdzētu iedzīvotājiem.
Manuprāt, politiķiem šķiet, ka mēs Latvijā esam daudz bagātāki nekā citās valstīs. Jāsaka, gan laikam pēc statistikas ir nedaudz otrādi. Mēs statistiski no mūsu iedzīvotāju ģimenes maciņa pārtikai tērējam daudz vairāk nekā citās valstīs. Man liekas, tas nav arguments, jo ja visa Eiropa ir pateikusi, ka tas ir veids, kādā veidā gan atbalstīt vietējo ekonomiku, gan iedzīvotājs, tad man liekas, ka mums nevajadzētu izdomāt divriteni šeit no jauna. Kā Lietuva un Igaunijā? Lietuva un Igaunijā arī nav samazinātās likmes. Jā. Nav samazinātās nav. Likmes. Un tas nozīmē, ka mums tā kā šos gads ir bijusi. Jā, un lietuvieši un igauņi ar mūsu kolēģiem dārzeņu audzētājiem, kas ir Lietuvā un Igaunijā, viņi ir ar skaudību skatījušies iepriekšējos gadus un domājuši par to, ka viņiem vajadzētu ieviest šādu likmi. Tomēr, ok, skaidrs. Ja mēs tā vēl paraugāmies, jā, nu, interesanti vispār. Baltijas kontekstā mēs esam vienīgie, jūs sakāt, finanšu ministri to nesadzird, bet, nu, nereti runājot par finanšu ministri, mēs dzirdam, ka tur jau ierēģini strādā tikai Excel, dzīvo Excel tabulās. Nu, varbūt, ka viņiem Excel tabulas rāda, ka tas tomēr nav pareizais risinājums. Jā, Excel tabulā viss ir šausmīgi vienkārši. Mēs paņemam augļu dārzeņu pārdoto apjomu veikalā, ar 5% likmi. Mēs saprotam, cik mēs iztērējam naudas tam. Tad uzliekam 21% likmi, sastaisam starpību, tā ir 36 miljoni. Lūdzu, atrodiet, kur valstī mums dabūt 36 miljonus, lai mēs kompensētu šo te PVN starpību. Tas, ko mēs viņiem stāstam, ka mēs neuzkrājam līdzekļus Latvijas iedzīvotāji. Mēs šo PVN samaksājam starpību citā PVN-ā. Savukārt, ja mums būs lielā likme, mums šķiet, ka parādīsies ēnu ekonomika, atkal būs mūsu Rīgas un mikrorajona pilna ar busiņiem ar nezināmas izcelsmes produkciju, kuras tirgos pat bez šī 5% PVN. Gutmiņkungs, ko darīs lauksaimnieku un ražotāji, ja nekas nemainīsies un tiešām būs šī 21% likme no jaunā gada? Nu, mēs ceram, ka politiķi pieņems saprātīgus lēmumus, bet tas, ko man saka dārzeņu audzētāji, ka viņi gaida jauno gadu ar tiešām izvēli tālāk strādāt vai pāriet uz citām nozarēm. Un man ir bāža, ka mēs mūsu vietējās produkcijas vietā ēdīsim vairāk importu produkcijas. Un tas ir slikti, tas ir tas, ko mums nevajadzētu darīt. Būs arī kādi protesti? Mēs esam tāda ļoti kūtra sabiedrība. Es gribētu biedēt politiķus un teikt, ka būs protesti. Un varbūt mēs arī līdz tam nonāksim, bet līdz šim mēs esam bijuši ļoti kūtri šajos jautājumos. Kā jūs šobrīd vērtējat? Nedaudz vairāk kā mēnesis ir pagājis jaunajai valdībai atbildīgais ministrs. Jūs skatījumā iegalā ar darbu aizstāv nozari? Atbildīgais ministrs aizstāv nozari, viņam ir bijuši daži neveikli izteikumi, kurus jūs arī pirms tam teicāt, ka šobrīd viņš ir tā kā precizējis un teica, viņš nozara aizstāv. Mūsu galvenā diskusija ir tiešām ar finanšu ministriju, jāsaka gan netieši, bet pastarpināti, un mēs gribētu diskusiju ar premjerministri. Un šobrīd tas aicinājums ir no jūsu puses, bet premjerministrs birojas joprojām neatbild vai teiksim, vispār nav devis tādu konkrētu apstiprinājumu, ka varētu tā tikšanās notikt? Nu, nav šobrīd informācijas, ka būtu šāda tikšanās. Mēs esam aicinājuši mūs pieaicināt arī uz koalīcijas padomu, ja ir jautājums plašākā lokā šos jautājumus izrunāt, bet arī tur mēs pagaidām neesam guvuši atsaucību. Tad šobrīd tā kā vairāk tāda cīņa tomēr ar finanšu ministriju, nevis ar nozares ministrijiem. Nu ko, mēs noteikti sakosim līdz, kā tomēr tās konstruktīvās sarunas rit un kā tad arī rīt šis lēmums par iespējamo 12% likmi vai atstāt 5% apmērā. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies.